Esiet sveicināti, cienījamie televīzijas skatītāji, šī rīta pārraide. Kristus uzvaras gājienā kopā ar jums, kā vienmēr esmu Artūrs Rižas Čonaks, un ir patiesi prieks būt kopā ar jums, iesākot jaunu dienu, un es ticu, ka tā ir Dieva žēlstība, ka mēs varam dzirdēt Dievu vārdu, ne tikai dzirdēt Dievu vārdu, ieslēdzot savu ekrānu, bet ka mēs paši personīgi savās mājās, savās darba vietās, iespējams braucot vilcienā. Nu, mīļie brāļi, mās pie stūras, to gan nevajadzētu darīt, bet iespējams jums ir audio variants. Klausīties, lasīt Dievu vārdu, izmantot visas iespējas un uzņemt šo dzīvības maizi. Tā ir žēlastība, mīļie, ka mums ir iespēja dzirdēt Dievu vārdu. Un te es gribētu teikt, ka tā ir mūsu paša izvēle, vai mēs vēlamies dzirdēt Dieva vārdu, vai mēs vēlamies dzirdēt kaut ko citu. Tā ir tava un mana izvēle, tas ir tavs un mans lēmums. Un pirms mēs kopīgi pielūdzam Dievu un dodamies savos ceļos un savās gaitās, es vēlos lasīt kā ļoti svarīgu rakstuvietu un mums atgādina nekādas svarīgas patiesības. Pāvila 1. Vēstule Korintiešiem sastā nodaļa, 19. un 20. pants. Ja vai jūs nezināt, ka jūsu miesa ir svētā gara mājoklis, kas ir jūsos un ko jūs esat saņēmuši no Dieva, un ka jūs nepiederat sev pašiem, jo jūs esat dārgi atpirkti, tad nu pagodiniet Dievu ar savu miesu. Amen. Tā īsā vēsts, ko es gribu atstāt jums visiem šai dienai un ticu svarīgi, ka turpmākiem laikam ir tā, lai mēs apzinātos, jo reizēm mēs neapzināmies, kas mēs esam. Reizēm velns dara visu iespējamo, lai mēs nedomātu par to, ko Dievs saka par mums, kas mēs esam. Un kad mēs savā ticības ceļā, jeb savā ticības dzīvē ejam, mums vajag vienmēr apzināties, kas mēs esam un kas mājo mūsos. Vispirms, kas mēs esam un kas mūsos mājo. Jo nav tā, ka mēs vienkārši ieejam baznīcā vai dievnamā vai izejam ārā un ar to viss beidzās. Ja jūs esat Dieva bērni, atdzimuši no augšienas, esat uzticējuši savu dzīvi Jēzum Kristum kā savam kungam un glābējam, tad vajadzētu tā būt, ka viņš ir jūsos un jūs esat viņā. Jūs ejat kopā ar viņu vai jūs braucat kopā ar viņu. Vienalga, kur jūs esat, vienalga, kurā vietā jūs atrodaties, Dievs ir kopā ar mums, viņš mūs nekad nav atstājis, bet mums vajadzētu vienmēr to apzināties, ka Dieva gars mājo mūsos, ka viņš ir mūsos. Un tas nav viss. Te teic, ka mēs piederam viņam. Amen? Ka mēs piederam viņam un mēs nepiederam sev pašiem. Mēs vairs nepiederam sev pašiem un mēs nepiederam vairs kādam citam. Un Dievs nekad mūs nav dalījis ar kādu citu, mēs piederam viņam. Un tad mēs lasam tālāk, tad pagodiniet Dievu ar savu miesu. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam ļoti dārgi atpirkti. Amen? Un kā tad mēs varam pagodināt Dievu ar savu miesu? Dieva vārds saka, lai jūsu dzīve ir svēta. Lai no jūsu mutes nenāk ārā neviens nekrietns vārds, tikai tādas runas, kas ceļ klausītājs. Un redziet, es te pieminu tikai dažas rakstuvietas, un tas ir tikai mazliet no tā, ko es varētu vēl turpināt un turpināt un turpināt. Bet tāpēc, ka laiks ir tik īss, un es nevaru tik plaši izpausties šajā rīta pārraidē, es gribu atgādināt, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs savā ticības dzīvē nevis dodam vaļu miesai un ļaujamies tā, kā šī pasaule dzīvo, bet ka mēs turam savu miesu, savu dzīvi svētu, Dievam tīkam. Tā kā mēs lasām vēstulē romiešiem 12. Nodaļā,
lai mēs sevi nododam par dzīvu, svētu un Dievam patīkamu upuri. Tas var notikt tikai ar to, kurš ir sevi un savu miesu sitis krustā. Un mēs šeit tikko lasījām, jūs esat dārgi atpirkti, tad nu pagodiniet Dievu ar savu miesu. Un ja tu esi sevi sitis, ja ļāvi sev piesist pie krusta, tu esi ļāvi sevi nomirt, tad tu vari pagodināt Dievu ar savu miesu. Nevis vālēt līdzi, piedodiet par izteicienu, līdzi pasaulē, bet ļauties Dieva garam tev vadīt. Jo viss, ko var Dieva gars, ir Dieva bērni. Un tu teiksi, ka tu esi Dieva bērns, bet pārbaudi to, vai patiešām tu ļaujies Dieva garam savā dzīvē. Un ja viņš mājo tevī, vai tu ļaujies viņam sevi vadīt. Tāpēc ir svarīgi, ka tu šodien iesāc savu dienu. Saki, debesu Tēvs, piepildi mani ar savu garu. Atgādini man to, kas es esmu. Atgādini man, ka es neesmu viens, ka tu mājo manī. Un neļauj man darīt to, ko es gribu, bet palīdz man darīt to, kas pagodina tevi. Un, mīļais debesu Tēvs, es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu, Kungs, par katru skatītāju, par katru, kas ir iesācis šo dienu, dotās, ka viņi ar tavu klātbūtni, ar tavu gādību, ar tavu mīlestību un ar tavu žēlstību tiek vadīt šajā dienā, Kungs, ka viņi redz savā dzīvē, ka viņi nevis paši iet kaut kur un kaut ko dara un kaut kā dzīvo, bet ka viņi ir tava roka vadīti. Tava roka vadīti, ar tavu klātbūtni vadīti. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Mīļie, lai Dievs uz bagātīgu svētī, tiksimies jau kādā citā reizē. Visu labu.